Later, Jēzus vēlāk in the Great Commission statement, lielajā uzdevumā reinforces the greatest love. viņš uzsver pa jaunam lielāko mīlestību. Because when you love God, Jo, kad tu mīli Dievu, you're going to do what He says. tu dari to, ko viņš saka. And if you love God, Un, ja tu mīli He Dievu, will change your heart for other people. tas tev izmaina tavu sirdi attiecībā pret citiem And a cilvēkiem. product of that Un tā rezultāts is to make disciples. ir darīt par mācekļiem. A byproduct of this, love God, love others, is to make disciples. Blakus produkts mīlēt Dievu, mīlēt cilvēkus. And when you ir make darīt par disciples, mācekļiem. they are able to love God. Un kad tu dari par mācekļiem, viņi kļūst tādi, And God kas transforms mīl their Dievu, hearts to love others. un viņu sirds tiek izmainīts, ka viņi mīl citus arī. And then you teach them how to make more disciples. Un tad viņiem māca, kā darīt vairāk mācekļus. And then they make more disciples, Kad viņi dara vairāk mācekļus, they are able to love God. viņi tie kļūst spējīgi mīlēt Dievu. And then God transforms their hearts to love others. Un tad Dievs izveido viņu sirds tādas, kas mīl citus And you equip them cilvēkus. to make more disciples. Un liek viņiem veidot jaunus mācekļus. And by this, Un pēc šī we get to touch everyone, everywhere. caur šo mēs varam sniegt katru. And that goes back to the first command, be fruitful and multiply. Un tas mūs And noved fill the atpakaļ pie pašas pirmās komandas, ko Dievs teica, iet augļojieties, vairoties, piedodiet zemi. It is as simple as that. Tas ir tieši tik vienkārši. Now maybe I would challenge the way you think. Tagad es varbūt gribētu tā izaicināt jūsu domāšanas veidu. Do you need a building to love God? Vai jums vajag, lai Dievu mīlētu, vai jums vajag ēku? Jā, Dieva mājas. Tas ir God Christian. No. Dievu mīlē. Tas ir God. I always believed, and we should still believe that the church is not a building, it's people. Es vienmēr esmu ticējis, ka baznīca nav ēka, bet cilvēki. Do you need a building to love people? Vai, lai mīlētu cilvēkus, vai tev vajag ēku? Dārts. Dārzu. Do you need a building to make disciples? Vai tev ir vajadzīga ēka, lai darītu kādus par mācekļiem? No. Do you need a budget to love God? Vai tev vajag budžetu, lai tu varētu mīlēt Dievu? Do you need a budget to love others? Vai tev ir vajadzīgs Sometimes budžets, yes, lai tu varētu mīlēt cilvēku? If you come from Mauritius to Latvia, Do you need budget. to make disciples? Vai tev ir vajadzīgs budžets, lai darītu par mācekļiem? No. I'm poking the bear right now. Jā, es tagad bakstu lācis, bears es are labi weak. saprotu. Okay. This is where I'm gonna get into trouble. Te es tūlīt nokļūšu nepatikšanās. Do you need a pastor to love God? Vai jums vajag mācītāju, lai mīlētu Dievu? Do you need a pastor to love others? Vai jums vajag mācītāju, lai mīlētu cilvēkus? Do you need a pastor to make disciples? Vai jums vajag mācītāju, lai darītu kādus par mācekļiem? Es par mums vajadzētu Jēzu tikai. We should be needing only Jesus for that, Bez baznīcas, bez mācītājiem. without church and pastors. Mums vajadzētu kādu, kurš ir sastarpies ar Jēzu. We need Yeah. somebody who has met Jesus. I did not say church. I said, do you need a building? Es neteicu baznīcu, es teicu, vai ēku jums vajag. Tā kā tā arī The, teica. the bear's awake. Okay. No, I think- To tādas tev nav. You can't give what you don't have. Ja tev nav attiecības ar Jēzu, If you don't have relationship with Jesus, viņas citiem nevarēs nemaz parādīt. you can't even show it and give it to others. Vismaz vienam vajag, kuram ir attiecības ar Jēzu, So we need at least one who has that lai relationship tā with varētu Jesus, dalīties citiem, So kā that- tās izveidot. so that he can share with others how to build them. Nu, lieta, mēs vajag izmanto lietas un mīl cilvēkiem, ja? That would be funny. problem for- We need to use things and love people, not other way. Vienkārši problēma ir, kad mēs mīl lietas un izmanto cilvēku. The problem becomes when we start to love things and use people, and other way around. So, I
think everything has its own place. That's how I see it. Everything, visam ir sava vieta. I mean, now even just this meeting, Arī you šajās tikšanās, is šajā because we have a place, and you know, Yeah. Inara and sorry, Andris. Andres were kind enough to open the place. So it mums helps. taču arī šeit ir vieta, kurā mēs satikāmies, un Irāna un Andris bija pietiekami laipni, lai mums atvērtu šo vietu. un Tas ievērt. palīdz. Tas, Yeah, it helps, yeah, but that's now galva. but it's not the main. So I think I look at it that way. Yes, sure. So is pastor important? It's not necessarily about the pastor. It's just that Vai mācītājs Es ir te kaut kur svarīgs, tas sapratu. nav galvenais par it's just we mācītāju. put we honor and we give importance to everything in the level that God has given it also. Vienkārši, ka mēs piešķiram to svarīgumu tajā līmenī visām lietām, kā Dievs to ir paredzējis. So Mēs Inārs vienmēr no rīta pateicamies Dievam par mierīgo nakti un vienmēr noskaitam no rīta vēlreiz. Me and my wife, each morning we thank God for the peaceful night and we pray our Father prayer together.